Re, viss ēters ir te! Rīgas dzelzceļa stacijas gājēju tunelī šo pēcpusdienu iebrukuši griesti. Viens cilvēks savainots un aptuveni 100 evakuēti. Iegrivumu visticamāk izraisījusi Rail Baltica būvdarbos izmantotā smagā tehnika. Un notikuma vietā bija kolēģis Ķirts Virbulis. Griestu nogrums notika vienā no stacijas B tuneļa telpām. Šobrīd cilvēku pārvietošanās šajā tunelī ir slēgta un uz vietas strādā eksperti. Ierodoties notikuma vietā, mūsu struktūrvienības konstatēja, ka veicot būvniecības darbus, blakus dzelzceļa peronam numurs 5 virs B tuneļa notika nogrūvums un izveidojuša bedre iekrita frontālas iekrāvējs. Negadījuma vieta atradusies tieši virs stacijas B tunelī izvietotās kafejnīcas sala palīgtelpām, kur iebrukuši griesti. Fiziskas traumas notikumā neviens nav guvis. Mediķa palīdzība bija nepieciešama tikai vienai sievietei, kurai sākās stresa reakcija. Tieši virs gājēju tuneļiem būvdarbi nenotiek, bet pa demontētajiem sliežu ceļiem uz blakus esošo Rail Baltica būvlaukumu pārvietojas celtniecības tehnika. Būvnieku pārstāvs notikušo skaidro, ka neveiksmīgu sagadīšanos. No tāda drošības viedokļa lielākā daļa vai es nezinu, viss ir ievērots, jo faktiski iedomāsimies, tur ikdienā brauc vilcieni. Vilciens ir daudz smagāks. Šis te iekrāvējs veicot manevru, acīm redzot rāpēja ļoti neveiksmīgi kādam lokālam atvērumam. Mēs tikko esam arī atraduši 50 no gadu rasējums, kur tur parādās neliela ventilācijas šahte. Vilcienu satiksmi notikušais nav traucējis un pēc nelielas pārbaudes tā atjaunota. Darba notikuma vietā turpina Rīgas domes būveksperti, lai novērtētu, cik droša ir atlikušo stacijas telpu eksploatācija. Ģirts Zvirbulis, Ivo Žepickis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.